Thank you.
Labi, labi, labi. Jā bija labi, jā. Nu, dažas reizes tev sāks mākt šaubas par sevi. Es redzēju, ka tu veiksmīgi atgriezies līdzsvarā. Jā, un tagad esi brīlēm atvainīgi gan neredzu. Citam tādu nav. Tas ir pančo. Viņi arī izmantot kā telti, ja gribas mežā pagulēt. Tikai baigi mazā telti. Ej, bet ikšos, ja? Thank you.
attiecībās bija baigi smieklīgs, no tā vecais, no tās komandas, nu, ka es biju no tās gaujas, ja? Un meitene beidza maršu, tur tas šķērlis tā uztaisīts, ka zirgs iznāk tieši pret žogu. Un šī zinkāda jau bija pazaudējusi kontroli, bija šī tas zirgs tāds, kas baigi nesā. Un viņš pie paša šo kresu apstājās. Un tā meitene jau, hau, šu, aizlidoja tā slaidi, reizi. Tā bija ar mākošo, šitā izlidoja, viņu diskvalificēja par patvaļīgu laukumu pamešanu. A puisis pēc tam, pēc viņas gāja un tam zirgs vienkārši paņēma un pārlēc tam žogam pāri. Ceturto vietu atņēma bērniem uz 80 cm. Nu, mani uz metru nelaida, vienkārši jo zirgs jau piegustu meitenes gāja, viņa arī pirmo vietu paņēma to zirgu. Tur vienkārši zirgs baigi labais, tas ir... Nē, nē, meitenei bija pirmā vieta ar to pašu zirgu. Nu, viņa vienkārši... Nē, nu kā, nu jā, viņa gāja nākamajā maršrutā, man bija ceturtā, jā. Bet ar mani cīnījās Edīte, kura pirmo paņēma, tā ir, nu, vecāķa staļļu tā galvenā jātniece. Viņa baigi labi, jā, viņa reāla čempione. Man iepatikās, es domāju, ka vajag vēl kādās sacensībās piedalīties. Nu, kaut kur paņem zirgu. A, cik tur? Nu, nē, nu, pru... Nu, kā, nu, pa startiņu piecīt, nu, zirgu tikai aizvest. Bet, nu, kā, tie jau, kas tur tūlāk, viņi jau uz blaku staļiem aizjāja vienkārši. Nāsti šīdien, kad bija tāda meitene turēja, tos zirgi aizgāja prom. Viņa kaut kur, jāšas gāja uz, nu, uz sultažiem gluži nē, bet, nu, uz to pusi es atceru. Te patās, taču uz Ikšķili var aizjāt. Vecāķos es neatceros tās meitenes ar mašīnu veidu, vai viņas atjāja, man liekas, ar mašīnu atveda, bet viņas ļoti iepriekšējā dienā atvedu, pa nakti atstāja tur tos zirgus. Nu, līdz rītam. Jā, jā.